Esiet sveicināti, dargie ūdens zaļas skatītāji, ir kārtējā pirmdiena un šodien kārtējais ūdens zaļa raidījums. Šodien bez Artūra Šenhofa. Edgar, jūs esat tuvāk cilvēki, kas Artūram notic? Teiksim tā, bērni jāauklē šodien. Artūram šodien ir bērndiena, atbildīgais par saviem puikām. Ļoti pareizi. Šeinīt malac, ģimene pirmajā vietā. Šodien... Puiku un meiteni. Jā. Pils kumpmeiteni, puiku un meiteni. Jebkurā gadījumā par bērniem šodien jāatbild šeinītim, tā kā malac Artūra. Bet nu, mēs nepliekam mazākumā, un Artūra mums šodien aizvieto Latvijas sieviešu basketbola izlases un TTT Rīga galvenais treneris Mārtiņš Gulbs. Sveiks, Mārtiņ! Tā kā nedēļas tēmā arī vairāk pieskārstīmies sieviešu izlasei, bet arī parastās raidījuma rubrikas ir, un šodien konkursa jautājums at Besfors Sport TV Twitterī, kur jāsūta atbildes, ir atkal sadarbībā ar Pro basketbola veikalu, un šeit skatītāji jūs sezonas laikā esat bijuši ļoti liels padomu devēji. Jūs palīdzējat ar saviem padomiem būtībā VF-am tikt ārā no Champions League grupas, jo bija ļoti laba padoma toreiz. Tad šodien mēs gaidām jūsu padomus, kas jādara Washington's Wizards komandai, lai tā uzlabotu savu šīs sezonas sniegumu. Sūtiet savas atbildes uz Besfors Sport TV Twitter un labāko atbildi buļ, tu var izvēlēties šodien. Izvēlās Edgars un 20 eiro, kur Rasels vēl. Varbūt šādi nevajag darīt, vai arī, nu, nezinu, kaut kas tur ir jāmaina, vajag neiet šobrīd. Un labāk atbild 20 eiro dāvankārt. Bet raidījumu, kā vienmēr, iesāksim ar ziņām. Varbūt pirms ziņām varam iesildīt nedaudz Mārtiņu. Mierīgi, tev ir iesildošies jautājums? Dāvītim šo zonu nepārāk labi krīt, Mārtiņu, vai tā ir taisnība, ka starp zonā viņš ar tevi daudz strādāja? Nu jā, bet mēs strādājām uz to jauno līgumu, uz tam summām. To jūs sasniedzāt, mēs to izdarījām, tas bija golfs. Nu pārēj, viss kārtībā, uzdevums izpildīts. Starp citu, pirms ziņām es gribēju pateikt, jā, sūtam sevi interesējušas jautājumus Mārtiņam, tāpēc, ka arī nedēļas tēmā mēs uzdosim jautājumus, bet uzdosim Mārtiņam arī jūs iesūtītos jautājumus, tā kā tos sūtam Facebookā zem ūdenzeļu video. Bet tagad gan, gufu ar jautrajām ziņām. Aiziet, Gundar. Jautrās ziņas šodien sāksim ne ar tavu jautrāko ziņu, ko mēs varbūt dziļāk paskatīsimies nedēļas tēmā. Tad Latvijas sieviešu valstsvienība nekvalificējās Eiropas čempionāta fināla turnīram basketbolā. Pirmo reizi, kurš 2005. gada, lai arī pēdējā spēlē uzvarēja, varētu teikt, sagrāva Vācijas izlase 78-57, bet otrā spēlē, kas arī Latvijai bija ļoti svarīga, Grieķija pieveica Bulgāriju 73-55. Pa divu punktu laikam vairāk nekā Latvijai nekā Latvijai būtu derējis, un Latvija līdz ar to paliek aiz strīpas, bet nu, par to mēs vairāk višķiņa nedēļas tēmā. Tad Nacionālā basketbola asociācijā pagājušajā nedēļā notika 3 no 5 spēlēm šajā nedēļā, kad kāds spēlētāji individuāli gūv 50 vai vairāk punktus. Tātad 5 reizes šo zonu tādas spēles ir bijušas, tur Kariem 62 punkti, Bīlam 60, bet nu pagājušo nedēļu Freds Van Līts sāk ar 54 punktiem pret Orlando Magic, kur Orlando izcīnīja uzvaru 123-108, un tas ir Van Līta personīgais rekords, tik daudz punktus viņš vienā mačā nebija guvs, un arī tas ir Toronto Raptors frančīzes rekords pa diviem punktiem pārspēja DeMar DeRozan rekordu. Un vēl interesanti, kad tikai otrais spēlētājs NBA vēsturē, kurš ir nedraftēts spēlētājs, ir guvs vairāk pa 50 punktiem. Kas ir pirmais? Otrais, tad tagad jau otrais. Pirmais bija Moses Malones, viņam 53 punkti bija, un tagad Van Lītam 54. Tagad Van Lītam nedraftēto spēlētāju rekords, jā. Viņš ir arī vispār visu laiku apmaksātākais nedraftētais spēlētājs, tā kā, nu, tāds, kā var teikt, caur D-līgu izaudzis, un tagad jau, tā kā, nu, varētu teikt, jau līgas zvaigzne. Vēl divas spēles, un tās notika vienā dienā. 6. februārī Nikola Jokič guva savu karjeras rekordu, kā viņam otro nedēļu pēc kārtas ir karjeras rezultivitātes rekords. 50 punkti, 12 rezultīvas piespēles pret Sacramento Kings. Denver Nuggets gan piedzīvoja zaudējumu 114-119. Un arī tas tāds zināmā mērā vēsturisks tāds rādītājs, jo nu, pirms viņa tikai 1975. gadā pēdējo reizi kāds centra spēlētājs gūst 50 punktus un atdevis 10 vai vairāk piespēles, un tas neviens cits kā Karims Abdulls Džabars. Tā kā nu, tādā zolīdā kompānijā pieraksta sevi arī Nikola Jokič. Un otrs tāds spēle 50 punktiem tajā pat dienā bija Stefs Karijs guva 57 punktus uz zaudējumā pret Dallas Mavericks 132-134. Nu, tur arī pretējā pusē Dončič guva 42 punktus un 11 piespēles Porziņam double-double. Un interesanti, kad arī tikai divas reizes līgas vēsturē bijis tā, kad vienā dienā divi spēlētāji gūst 50 punktus un abas komandas zaudē. Ja? Tā kā, nu... Jautājums trenerim, Mārtiņ, tu daudz skaties starptautisko basketbolu. Kas ir Jokiča fenomens? Kā tik salīdzinoši neatlētiski spēlētājs var būt tik efektīvs?
Nu, es domāju, pavisam vienkārši tā bāze, kas viņam ir tā, tas prāts, kas ir svarīgāks par atlētiskumu un par daudzām citām lietām. To viņš ļoti labi pierāda, ka jebkādā fiziskā formā viņš var dominēt. Protams, ka man nav sanācis ļoti daudz redzēt spēles, bet es esmu redzējis highlights un tā kāja darbība arī šajā epizodē. Nu, kurš katrs tā nevar izdarīt? Jokičs ir katra trenera sapnis spēlētājs laukumā, kurš tā izprot spēli. Nu, es domāju, noteikti, ja tu vari iespēlēt bumbu grozu apakšā, tu zini, ka tur būs vismaz 5 opcijas, kur viņš varēs izmestīt, īpaši Nacionālā basketbola asociācijā, kur es tikko dzirdēju rezultātus 140-140. Nāc, norma. Viņa 50 punktus iemet, es par to, lai 50 komandu neielaižu. Kā, nu, interesanti, interesanti, bet nu, viņš ir, protams, fenomenāls basketbolists, kas noteikti ieies līgas vēsturē. Pie latviešiem ķersimies klāt. Kristaps Porziņš un Dallas Mavericks pagājušajā nedēļā četrās spēlēs izcīnīja divas uzvaras, piedzīvoja divas zaudējumus. Zaudējums Phoenixi, uzvara pret Atlantu un tad divas spēles pret Golden State, kur vienu viņi uzvarēja. Un pirmajā zaudēja un otrajā 134-132 tad pārspēja Golden State Warriors, tā spēle, ko mēs pieminējām jau Kariju. Gadījām Kristapam Porziņam šajos četrās spēlēs trīs double-double. Un vienīgā spēle tad zaudējām pret Golden State 25.5 izcīnītas bumbas, kur nebija šis double-double, tad kopā šajā sezonā Kristapam 5 double-double kopā, nu tā kā pagājušā nedēļa varētu teikt viņam tādu individuālu veiksmīgākā, bet nu metienu precīzitāti, nu 32-69 kopējie metieni no spēles, 9-24 no tālens, tā kā ļoti daudz Kristaps izpilda tālmetiens, kur viņam precīzitāti nedaudz virs 30%, divpunktu metieni savukārt virs 50, bet nu varbūt jums kādam kādi komentāri par to, manuprāt, liekas, man tā vismaz ar tās pāris Dallas spēles skatoties, liekas, un tajās situācijās, ka viņš, tiksim, spēlē pikano liedz apakš, un, tiksim, Luka viņam var piespēlēt kaut kur tuvā grozam virs stīpes, tur ir, nu, bieži vien, un tagad tu redzi, ka viņš ar tādu enerģiju spēlē, tie punkti nāk, un citreiz atkal ir tādas spēles, kad viņš tur, nu, tikai to pik un pop, un vienkārši tikai izmest. Un tur... Pirmajā mačā pret Golden State Kristaps, laikam, viņi ir, kā saka, katram spēlētājam ir savs basketbols galvā, nu, tad Kristaps galvā šeit ir Draymonds Greens nedaudz savulaik atceries, kad Kristaps bija rukijs, tad rukijs, kā rukijs, viņš izteicās gaidu, izaicinājumu gaidu duelu pret Draymond Green un tāda aizsardzības monstri, kā Greens, oj, atķeksē, ka jauni izrunājās, un kopš tās reizes viņš Kristaps īpaši piesedz. Pirmajā mačā viņam neveiksmīgs sniegums un arī komandai mīnus 30 pret Warriors. Otrajā izdevās jau reabilitēties, revanšēties. Ko es gribēju teikt, man liekas, ka Dallasai nedaudz neveiksmīgs šobrīd moments. Pret Phoenix it pat vajadzēja vairāk būt uzvarēt. Devins Bookers iemet sarežģīt metienu pāri rokām. Es domāju, ka komanda tagad varētu ieskrieties 4-5 mājas spēles pēc kārtas. Ja Dallas grib aizķerties pēc play-offiem šajā 5 mājas spēļu sērijā, jābūt 4 uzvarām. Pretējā gadījumā šogad varētu būt problēmas ar play-offiem. Nu, viena komanda, kam varētu būt problēmas ar play-offiem, mums jau pieminētā Washington's Wizards pagājušā nedēļa. Viņam domāju, nebūs beigās problēmas. Saka, viss, ko ir sakārtosies. Pagājušā nedēļa arī viņam viens panākums, trīs zaudējumi uzvarēja. Viņa Miami Heat 103-100. Pirms tam zaudēts Portlandai, tad atkal zaudēts Miami un pēdējā spēle. Nedēļas nogalē arī 97-117 piekāpās Charlotte Hornets komandai. Dāvs Bertāns gūs 6-11-9 un 6 punkts attiecīgi šajās spēlēs. Kopā arī trāpīja 9-27 tālmetieniem. Tas jau varbūt jau Edgars jau Mārtiņam prasīja, ja par to metienu precīzitāti Jānam Dāvim. Šajā sezonā ir zemākā tālmetienu precīzitāti. Viņa jau karjerā 32% un aizdītā nedēļa arī 9-27. Tas ir precīzi 1/3 daļa. Mārtiņ, sanāk ir Dāvu kaut kādā brīdī sezonas laikā apspriesties. Ir kaut kāds komentāri, varbūt, kāpēc neviet tik komandē? Es nezinu, tas tomēr ir tāds komplicētāks jautājums. Tā vienkārši pateikt, ka viņš nemāk mērķi, es domāju, tas būtu diezgan nepareizi. Bet kopumā, nu, jebkuram spēlētājiem ir vajadzīgs ritms. Un ja tu vairāk kā 8 mēnešus neesi spēlējis basketbolu un trenējies viens pret viens un taisīs kaut kādus vingrinājumus un meklējis kaut kādus konusus apspēlēt un centies meklēt vispār motivāciju. Darboties, jo tas nav viegli nākt vienam un trenēties, un katru reizi arī man bija diezgan liels tāds izaicinājums atrast to pareizo pieeju, nu es nevaru jau katru dienu dot metienus, viņš saiks prātā. Tas drīzāk man arī nostīs, tāpēc mēs tur mēģinājām dažādas vingrinājumus, dažādu to pieeju, lai viņam vienkārši neapnika tas, ko viņš dara. Un es domāju, ka es neesmu redzējis spēles, bet es zinu Russell Westbrook, nu nav viegli ar viņu spēlēt, nu ja tu dod piespēles tikai tad, kad ir asists. Ir ļoti sarežģīti spēlēt un ir tīpaši Dāvim, kurš ir komandas spēlētājs un ja tu neatrod to ritmu, nu, tad jebkurš spēlētājs izskatās slikti un es domāju, ka viņam ir vienkārši kaut kādā spēlē
jāiemet, jādabū tā pārliecība atpakaļ, kaut gan pārliecība viņam visi kārtībā, vienkārši kaut kāds veiksmīgāks nogrieznis jābūt, kur viņam komandas biedri iedod arī bumbu, no es nezinu, pēdējā spēlē divu metienu jābūt. Es par Vēstbruku piesaistu biju jau diezgan skeptiski jau pirms sezonas un redzam, ka pagaidām tur tiešām nekas nesanāk un tur Bīla un Vēstbruka savstarpējās attiecības. Es domāju, ka šī sezona ir beigusies Vašingtonai. Nu, viņa vispār ir tāda slikta tāda... Kā saka leģendārs cilvēks Latvijas basketbolā, tur visi beidzas. Visi beidzas. Nu, ķīmija, tur arī Bīls izteicās, ka nu, skaidrs, ka viņi zaudē, tur visiem ir tā kā bišķi garīgais lejā, tur nu, tā kā skatīsimies. Nu, labi, ir jau arī tā, ka, nu, es nezinu, neviena normāla komanda, kur kāds spēlēs teikt, ka mūsu ģērbtuvē visi slikti, nu, tas paliek ģērbtuvē. Pirmkārt, nu, tu nevar tā izteikties, es nezinu, ko viņš tur vēl ir teicis, bet nu, to es izlasīju, nu, tā nav laba pazīme. Nē, tas ir Mārtiņa NBA, tas ir normāli. Tā daudz, tā cita pasaka, vispār negrib, un viņš pēc nedēļas ir citā komandā. Tur, kur viņš grib, zin kā. Nu, nē, nu, noteikti, tā nav komanda, kas spēlē play-offs, es nezinu, kā tur. Tā, nu un pēdējais Latvijas Rodions Kuruts, arī 4 spēles pagājušajā nedēļā Hjūstonē, 2 uzvaras, 2 zaudējumi. Rodions pagājušajā nedēļā diezgan daudz tika salīdzinoši pie spēlēšanas. 3 no 4 spēlēm izgāja laukumā ap 5 minūtēm vidēji mačā aizvadīja un kopā gūs 7 punktus 3 zaudējumā pret Oklahoma. Un 4 punkti viņam pēdējā spēlē, kur Hjūstonē izdevās pārspēt Memphis. Tā kā nu cerēsim, ka Rodions arī tiks pie šīm iespējām. Un nākošā ziņa, cikā no Nacionālās basketbola asociācijas Deriks Rose ir aizmainīts uz New York Knicks, atkal apvienojies ar savu bijušo treneru Tobu Thibodeau, ar kuru viņš kopā strādājas gan Čikāgā, gan Minnesotā. Pretī uz Detroit no New Yorks dosies Dennis Smith juniors un 2021. Gada otrās kārtas drafta izvēle. Skaidrs, ka Rose tiks pie minūtēm, Thibodeau patīk, konkrēti spēlētāji viņš viņam uzticās, bet man interesanti, kā Toms Thibodeau strādā. Vienalga, kurā organizācijā viņš būtu buļos bija, okay, Rose, Butlers un pārējie. Minnesotā, okay, Butlers un ko. Un tagad Rose, es New Yorkā. Bija Minnesotā. Klausies, pagājušajā sezonā vēl Clippers noā spēlē, tad varbūt tas atkal ir New York, tur varbūt Lūs Denks jāatgriež. Nu, nu Butler visticamāk. Butler nedabūs, Butler pagalvo Miami. Noā gan laikam ir arī pēc Instagram spriežot ir, nu tā. Beidzis, ja? Nu, viņam viņš atpūšās kūra ar tos slīd pa slidskalniņiem un viņam tā basketbols šobrīd viņš norādās, ir kā filmā Beach paradīze. Jā, nu, bet viss kārtībā. Normāli, kāpēc viņš nav nopelnījis. Karjera normāli, viss kārtībā. Karjeras sākums jau viņam bija ļoti fantastisks Čikāgā. Pagājušā nedēļā mēs iesākam runāt par Baumām, ja, kas tu kā runāja par zvaigžņu spēli, bet tagad ir oficiāli apstiprināts, ka 7. Martā Atlantā notiks visu zvaigžņu spēle. Ir sācies jau līdzutēji balsojums, jau pirmie rezultāti ir. Ja tā kā apkopot pagājušās nedēļas beigās, nu, līderos ir Kevins Durants, LeBron James un Stephs Curry, bet interesanti, ka tieši LeBron James ir viens no pirmajiem spēlētājiem, kas teica, ka šajā gadā nu, īsti nav nekādas tādas intereses spēlēt. Jānis Antetokounmpo arī piebalsoja. Tā kā ir tāda bišķiņ saldabīga tāda situācija, jo tā iniciatīva nāca no spēlētāja asociācijas, kuras prezidents ir Chris Pauls, kurš nu, ir visai labos, tā kā varētu teikt, LeBron James draugs, ja, ārpus laukuma un, nu, teiksim, zvaigznes īsti negrib spēlēt, tādā tāda interesanta situācija, bet, nu, līga un spēlētāji asociācija ir lēmuši, ka zvaigžņu spēle un atsevišķi konkurss notiks. Tā kā... Viss vienā dienā gan nekādā dēļas nogal. Viss vienā dienā īsāks, jā, tāds 5 dienu breiks, un spēlētāji saka, nu, ka tomēr tāda, šī ir tāda saspiesta sezona, daudz tās spēles, tādas mazāk ir atpūtas, un kad it kā tās 5 dienas varētu... Es jau varētu... pagājušajā redzījumā izteicos arī, ka man liekas, šis nav īstais brīdis All-Staram, bet, nu, līga tā ir lēmusi, iespējams ienākumu dēļ, iespējams labdarībai, PR-am, tad, acīm redzot, spēlē būs būt, bet vēl viens spēlētājs bija izteicies. Nepārāk laimoši. Darons Fox arī izteicās. Viņa parāda vispār stūbums esot taisīt šogad All-Star spēle. Bet viņam tur nebūs jāspēlē. Tā kā viņš var par to neuztraukties. Vismaz šajā gadā. Jā, tas kā, nebūs par viņu, jā. Nu, pastamies tabulas, kā mēs katru ziņu beigās skatāmies. Ir vairākas komandas šobrīd uzvaras sērijām. Jazz, Sacramento, Lakers, 4 uzvaras pēc kārtas šobrīd. Jazz līdz ar to arī pirmajā vietā nedaudz noslīdējuši Clippers. Viņi pēdējā nedēļā piedzīvoja 2 zaudējumus. Redzams, reiz Kings cīnās par play-offiem, turpat kur Warriors. Jā. Un es gribētu, lai mēs atceramies, ka 10 vietas priekšpēdējā vietā šobrīd nevis 8. Rietumu konferencē. Nu, un austrumos Milwaukee Bucks arī ar 4 uzvarām pēc kārtas. Viņi pietuvojušies Philadelphia vēl ar vienu stabili austrumu konferences vadošajā vietā. Šeit lielākais vietā. Tāds, nu, ja hīt jācāk agrā vēl celties nopietnāk augšā, nu, atgriezušies tagad spēlētāji. Sniegums jau projām kā pa viļņiem, Wizards es esmu norakstījis. Un šeit jautājums divas komandas, vai Cavaliers un Knicks spēs aizcerties top 10? Nu, skatīsimies. Tagad tas jautrās ziņas ir caur Ulu. Paldies, ļoti lieliski, Gunter, kā parasti. Tu esi sagatavojies. Ātri pastīsimies, kas notiek Twitterī ar jūsu iesūtītām atbildēm. Kā tad, lai nenorakstītu, Jānis raksta, kad jābrauc uz Turciju, Jānis teiks komandas salīdzinoši nesākums kādā no viesnīcām. Šis man patīk, viesnīcām. Protams. Šis man, protams, pēc patīk. Pēc tam nav baigi labie rezultāti, Edgar, cik, nezinu, tā nav gadījumā. Komandā varbūt tāda laba.
Ok, labi, tas ir pieraksts. Pieraksts, jā, tas jau pieraksts. Ejam tālāk, Kaspars jāklonē Dāvis. Nu, okay. Labi, tas ir tāds reāls arī. Varies, kas vēl mums ir, will be back. Pētrim Šņēvicam jānoliek aizsardzības reniņš. Noteikti sāk spēlēt aizsardzībā. Nu, šis ir kaut kāds variants, jo viņa aizsardzībā vispār nespēlē. Viņa zaudē arī 140 punktus iemet. Tā kā, kas vēl? Samainīt vietā Vizards spēlētājs ar Rīgas Dinamo. Vienmēr, kad ir kaut kas par zaudēšanu, visi to Rīgas Dinamo. Baigi daudz jau bijuši tie Rīgas Dinamo. Šo es nepierakstīšu. Kai tur sūtīt savus atbildes uz AtBestForSport sport, kā palīdzēt Vizardiem šo zonu palikt labākiem. Un labākā atbilde Edgara Buļa domām dabūs 20 eiro dāvankārt. Pagaidām Pēters Višņēvicis un saliedēšanās pasākumu iekļūst shortlistē. Sarki, jūs visi esat noklausījušies Pētera Višņēvicis interviju pie Andra Kiviča. Bija līmenī? Bija lava? Jā. Nu, īstenībā, ja godīgi, bija diezgan normāli. Klasika. Zini kā, nav jau tā Kiviča basketbola. Tev jau visas Kiviča intervijas patīk, Rudolf. Nē. Viņam visas dziesmas patīk. Visas dziesmas, incidents dziesmas. Bet tagad pastīsimies pirmos divus šīsdienas karstos pīpariņus. Un ne tikai Vašingtonai iet slikti, arī Detroits Pistons iet slikti. Un par to ļoti neapmierināts ir Hulks Blakes Griffins. Lūk dodās puslaika pārtraukumā pie mīnus 20 un iznīcina savu kovainas krēklu. Tā kā tiešām Hulks. Nu, tas arī laikam šobrīd raksturo Detroits sezonu. Es gribētu pateikt, ka Blakes Griffins varētu pirmkārt ieskatīties spoguli, jo viņam alga ir cik tur 20-18 miljonu. Nu, tā kā viņš atcit numuru Griffinam pēc cik tur pirmajām 10-12 spēlēm nebija neviens dāks. Viņam vēl projām nav. Nē, protams, nav. Blakes Griffins atceries. Dāku karals pirms 5-6 gadiem. Nu, tā tas nozīmē, ka viņš vienkārši tur simulē. Nu, nē, bet filmē. Es šeit gribētu mazliet aizstāvēt Blake Griffinu, jo viņš jau tur ir salikts kopā tā kā Transformers šobrīd. Viņam ne tur savi ceļi ir, ne tur savas gūžas ir, viņam ir diezgan neveicies. Atcerēsimies, ka viņš iesāka karjeru, principā ar izlaist sezonu. Viņam bija tā saucamā mikrofrakčera operācija. Bet palīdzēja Lakers uzreiz. Un otrs karstais pipriņš, visticamāk gaidāmais rookie of the year, nu, mēdz arī mazliet. Viņam patīk tās cirka piespēles, vienkārši tas, ka viņš dažkārt nav padomājis vai... Nu, jā, nedaudz neprecīzi. Nu, tur varbūt tās šoreiz neviens nebija, bet kopumā Lamelo Balls, jā, fuj, jā? Lamelo, es cik tos vārdus. Iet Lamello. Vēl joprojām ir pirmajā vietā, un visticamāk būs gada debitants, bet laikam vēl nospēlē tikai ceturtdaļa no sezonas, bet tagad laiks BCS spēlē. Edgar pārņem stafeti un kā te mums ir gājis? Nu, ko sācies jauns mēnesis? Atgādāsim, ka pagājušreiz zaudēja Edgars Buļs, viņš šodien izpildīs savu sodu. Jā, Radziņu un Būs un Zvaniņš, bet tas pēdējā daļā, tā kā noteikti paliekiet kopā ar mums līdz galam, redzēsiet mani ar Radziņiem. Sācies februāri, sākušās jaunas cīņas mūsu starpā un atskatīsimies uz pirmo nedēļu februāra mēnesī, kā tad mums ir gājis. Sans un Celtics svētdienas mačā vismaz dienas spēlētājiem būs double-double. Visi sakam jā, visi izceļam pusotru gotiņu. Jo Eitonam bija 16+11 bumbas, Bukeram 18+11 piespēles. Ejam tālāk. Nākamā izvēle – Stefans Karijs šodien iemetīs vismaz 15 tālmetienus. Šeit es noskuvos. Karijs pirmajās divās spēlēs iemet 11, 7 un 4 un pret Mavericks vēlreiz 11. Paldies un uz redzēšanos. Stefs Karijs pasaka man, pāriem visiem nepilns divas gotiņas čūnīt iekšā. Ejam tālāk. 76ers šodien uzvarēs vismaz 2 no 3 spēlēm. Nu šeit kugru. Nezinu, ko bija domājis. Es Trail Blazers. Nu jā, Trail Blazers viņi arī zaudēja. Tā kā tavējie visi izdarīja. Bet, nu, Sixer uzvarēja Hornets un Brooklyn Nets, kas tā kruizo savu regulārai sezonai. Šeit mēs izceļam 2,36 vienības. Šī, manuprāt, bija ļoti laba likme, ļoti laba koeficienta. Varētu mums pievienoties. Nākamā izvēle. Suns, šī jau bija. Mēs varētu vēl vienu. Mums vēl viena ir. Ar ko mums vēl ir Suns. Un... Vai viss beidzās. Nē, Mavericks šodien uzvarēs vismaz divas spēles, mēs to neprādījām. Mavericks šodien uzvarēs vismaz divas spēles no četrām. Mums nav grafika. Nav grafiks, no jebkurā gadījumā tas izdevās. Un skatāmies kopvērtējumu pēc pirmās nedēļas. Un situācija jau sāk izskatīties tā, kā tā ir jābūt. Kugra ir pēdējais. Ai, nu es pagājušajā nedēļā uzvarēju. Es esmu ļoti tālu priekšā, 0,4 vienības. Nu, un Šeins ar gūp pirmajā dalītajā pirmā nedēļa vietā. Jā, tā kā skatīsimies turpinājums vēl sekos. Nākamajā otrajā nedēļā mūsu izvēles ir sekojošas. Dāvi Bertāna 3 punktu metienu procents šonedēļ būs vismaz 40. Priekšā ir 4 spēles, bet vienalga, no cik no tām nospēlēs Dāvis. Vai nu būs 40% vai nē. Šeinīts tic Dāvi Bertāna atgriešanai, mēs pagaidām vēl nē. Mārtiņ, ko tu teiksi? Stabili.
Atgriezīsies dāvs. Es domāju, ka viens no retajiem, kuram vispār sportā ar pārliecību visi ir kārtība, viņš varētu aizmest garām 100 metienus, viņš tāpat zina, ka viņš nākamajos 10 iemetīs. Tā kā tur ir tiešām pievienojās dāvs ir unikāls Džeks, un tāpēc arī nekautrējās. Viņš pagājušajā gadā, kad bija pie mums tomēr topā pie labākajiem 3 punktu metējiem. Visu laiku labākajiem. Pirmajās divās vietās ielika sevi un savu brāli. Karīs bija tikai trešajā vietā. Visu laiku, jā. Tā kā Dāvs Bertāns ir Džeks, kas var atļauties uzmest no 9 metriem, un tieši tāpēc viņš arī ir tur, kur viņš ir. Maverick šodien uzvarēs vismaz 3 spēles. Guntar, kāpēc nē? Timberwolves, Hawks, Pelicans, Trailblazers, viss mājās. Nu, viņi šozon nav parādījuši, teiksim, tādu stabilitātes, bet tā no gals tā nepateikšu, cik viņiem ir tā garākā uzvaras sērijas, nezinu, viņi izcīnīšu vairāk par divām uzvarām pēc kārtas šozon. Bet man sajūta ir tāda, šonedēļ jau vajadzēja būt 3 uzvarām, it kā sniegums viļņveidīgs, bet zaudējums Suns, kurā vajadzēja būt uzvarai. 4-5 spēles pēc kārtas mājās, jābūt vismaz 3 uzvarām, pretējā gadījumā šogad play-off būs neredzami kā savas ausis. Domantas Sabonis šonedēļ gūs vismaz 100 vienības, punktu plus reboundi. Pēdējā laikā Domantam tāds 20 plus 8 spēles gadās. Tātad vidēji jābūt 33 mačā. Viņam jau vidēji mačā. Ir šitas ir vairāk nekā viņš vidēji. Tas ir viss viņa vidējiem. Protams, rādītājiem. Viņš var arī savākt 33 plus 12, 33 plus 20. Bet mēs sakam ne ar Guntaru. Es atvainojos, mēs ar, jā, ar Guntaru sakam ne. Kugur, kāpēc domā, ka savāks? Nu, tāpēc, kad es nezinu, es vienkārši gribēju, es esmu pēdējā vietā, man vajadzēja kaut ko, ko man likās, ka neviens neliks, lai es varētu atgūt savas vietas tabulā. Mārtiņ, tavs viedoklis par Sabonu sniegumu? Nu, arī vīrs, kurš varbūt nebija potenciāli domājis, ka viņš varētu tā dominēt NBA, cik es pēdējā laikā arī dzirdu un sekoju Lietuvas kaut kādiem portāliem, bet nu, tur arī viss kārtībā ar galvu. Cilvēkam viss kārtībā. Nezinu, kāpēc, ka tēvs kaut kāds nu, kaut ko darīt. Pasiņ arī māk iedod, jā, kas tur puišiem visi kārtībā. Un... Neaizmirst tev papasīt, ko saka, kā Dallasai veiksies nākamdēļ, kā tu prognozēji? Šondēļ precīzāk. Nezinu, es domāju, ka es vienmēr tajās visās lietās, ko es nezinu, es neesmu baigi objektīvs, bet mans tāds subjektīvais viedoklis ir, ka jau pirms sezonas tur, manuprāt, bija pārāk daudz tās informācijas un pārāk daudz tās ekspektācijas, nu, ka šogad būs, un tad es nezinu, es neesmu redzējis nevienu spēli, bet, nu, man liekas, ka Dončičs ar Porziņu tur netiek vēl galā viens ar otru. Tieši protams, tā. Ka katrs tur grib savu, un nu, nepatīk man, kā Dončičs spēlē Nacionālā basketbola asociācijā, es nerunāju par statistiku. Eirolīgā tev labāk patika? Jo, viņš izskatījās vairāk tendēts uz komandu, vairāk tendēts. Nu, te viņš, es neesmu šogad redzējis pagājušajā gadā, protams, tur ir spēles, kur viņš... Ir tāpat pagājušajā gadā. Nekas daudz no mainījies. Ir spēles, kur viņš izskatās fantastiski, un viņš pats arī atzinies, ka Eirolīgā gūt 15 punktus ir tas pats, kas NBA 40, tā kā... Protams, ka viņš ir super talants, bet kā viņš spēlē, nu, laikam tie rezultāti ir liecīgi, ka līdz galam viņš nav... Nu, tādi metieni. Ok, labi, kur tavuprāt ir, ko varētu pamainīt, kur tā problēma? Pārtur viņš bumbu tomēr? Nu, viņš pārtur to bumbu, un es domāju, ka... Viņš arī, manuprāt, tendēts uz to statistiku, nu, cik es te redzu, nu, tur... Nu, es nezinu, tā, ja tā objektīvi paskatāmies, nu, es nezinu, katram spēlētājam varētu būt tā NBA, es nezinu, cik viņš procentuāli izmet, nu, 5 grūtie metieni spēlē maksimums, nu, viņam, man liekas, ir kā 10, kur ir tādi, nu, tu redzi, tas nav viņa metiens, nu, nav jāmet atdo piespēli, nu, tas, es domāju, ir pirmais rādītājs, ka viņš tā nav tik ļoti tendēts uz to komandu, manuprāt. Gunta pretviedoklis ir kaut kāds jau. Man nav pretviedoklis, vienkārši te jau var papildināt, teiksim, man arī labāk patīk, teiksim, kā viņš spēlē Eirolīgā, ja viņš spēlē uz komandu, jo tur savādāk nevar spēlēt, ja tu nespēlē uz komandu, tu sēdi. Nu, NBA tomēr spēlētāji, tas ir spēlē uz komandu, bet viņa to statistika taisa savu tos nākošos līgumus, taisa tos highlights, taisa reklāmas līgumus, nu, kā saka, es domāju, ja viņš noslēgs to nākamo līgumu, kur viss būs kārtībā, un viņam būs tāds pats čeks kā Kristapam, tad varbūt pamainīs tas viss, un tad viņš sapratīs, kad varbūt nav vērta, nav tik ļoti jāceņšas par to naudu, bet vajag titu. Tā kā es jau varu pirms sezonas teikt, ka Dallasai grūties, bet jāiet tālāk, super, labi, parunājam par Dallas, kas, domāju, arī skatītājs visvairāk interesē. 76ers izcīnīs uzvaru pār Suns, un Embiids būs rezultīvākais, un kur, kāpēc nē? Tāpēc, kad... Neizlasīja likmi? Nē, es izlasīju likmi. Es vakar skatījos Suns spēli, ko komentēja mūsu dārgais Gunters. Un man ļoti patīk, kā izskatījās Suns, un es pirmo spēli viņam šozon redzēju, tā kā es saku, viņam vienkārši nesanāk uzreiz Phoenix. Tāpēc, ka Suns nevienam spēlētājam nav vidē tāda statistika kā Embiidam šajā sezonā. Tieši tā. Tā kā... Bet Suns ir uzvarējis. Jā, jāuzvar, Sixeram ir jāuzvar. Ok, tāds bija izvēlīts, dodaties uz BCFLV un meklēt ūdens zeļu likmes.
Jā, tagad tā, tagad dodamies reklāmas pauzē turpināsim jums komunicēt Facebookā un pēc tam jau nedēļas tēmā viss par un ap sieviešu izlaskā arī nedaudz jau pieskārsimies gaidāmajam vīriešu burbulim, kurš būs nākamās nedēļas beigās, aiznākamās nedēļas sākumā. Sūtam savus jautājumus Facebookā, tos iekļausim nedēļas tēmā, tagad reklāmas pauze un paliekam Facebookā. Ok, esam Facebookā, šeit ir iesūtīti vairāki jautājumi, nedaudz parunājot par to pašu Porziņu tēmu, ko tikko runājam, varbūt varam paturpināt, te uzdod jautājumus par to, ka varbūt tagad esat dzirdējuši, jā, nu daudz apskatnieku saka par to, ka šaubās vai Porziņas ir tas, kurš var atnest komandai titulus, un vai viņš to var izdarīt kopā ar Dončiču, vai vispār viņš ir tā kā uzvarētājs, ko jūs domājat par šādiem apgalvojumiem, ko eksperts zinot, kāds ir Porziņas, viņš ir uzvarētājs? Mārtiņ? Ļausim tev pirmiem. Nu, es saku, ka ir. Es saku, ka ir. Un, es neesmu redzējis spēles. Es nezinu, cik procentuāli ir kaut kādas sadarbības, kaut kādas situācijas radītas Kristapam, kur viņš jūtās vislabāk. Un tas ir ļoti svarīgi. Un tas ir no svara. Protams, pa uzvarētāju nekļūst vienā dienā, vienā sezonā. Bet tāds talants un tāda veiklība, kāda viņam ir, un tas viss arī noteikti saistīts ar kaut kādu pārliecību un visu pārējā, nu es nezinu, es domāju, ka Kristaps arī nav priecīgs daudzās situācijās, kur viņš varbūt bumbu neseņem, kur viņš vēlētos un kāds cits uzmet pa grozu, tomēr viņš ir Eiropiets, varbūt viņš nav tik izteikti tendēts uz sevi, bet noteikti Nacionāla basketbola asociācija to pieprasa, bet es saku, ka viņš ir uzvarētājs, viņš ir vīrs, kurš, protams. Es teikšu tā papildot, Mārtiņa piedod. Man liekas, ka Kristapam ir īstais raksturs, jo viņš nebaidījās 18 gados junioru izlasē, viņš nebaidījās KHL, viņš nebaidījās Dallasā, viņš nebaidījās lielās, viņš nebaidījās uzmest metienu 8 metriem pār rokām, viņš nebaidījās pārdankot kādam pāri, varbūt nedaudz tur parādīt, ka viņam ir iekšā. Bet cita lieta, protams, ko tas, ko Mārtiņš saka, tā taktiskā spēle un kombinācija, viņš tomēr ir garais spēlētājs, viņš ir atkarīgs no mazā, viņš nevar paņemt bumbu pie gala laut pāriet pāru un uztaisīt štēli. Nu, caur... Piedod, ka es pārtraucu tev, bet, nu, piemēram, pastāmies, kā izcīnī no Vitskas titulu, viņam bija Neša. Nešam bija piespēle pirmais, un viņš vairāk deva to bumbu. Tā gadā Nešam bija Jason Kitts. Kitts ir kāds pārspīvs. Pass first. Jā, pass first. Un viņš veidoja caur viņu visu, un pēc tam attiecīgi viņš gāja caur un meta ārā. Zini, tagad... kas ir vēl viena lieta? Ja es tā pastītos pēc vecumiem, kādos vecumos izcīntos čempionu tituls, 25 gados un tā kā Dončičs 22 gados čempionu tituls neviens neizcīna. Viņiem ir jānobriest kā spēlētājiem, jānobriest kā cilvēkiem. Kā jau Mārtiņš teica, jāizpriecājās, varbūt jādabūt tas lielais līgums, jāiztrakojās, jā, tā statistika jāiztrakojās. Maikls jau tāds pats bija, jā. Visu laiku labākais spēlētājs. Vāc abnormāla statistika, 3-8, 3-7, 3-5 punktu metu. Fils pateica vecīt, met ļoti daudz, bet met 30. Atdod pāris piespēlītas vairāk čomiem un uzreiz tituls sāk rāties. Bet no 27 gadiem, Jordanam. Nu, tas jau tas pats, ko mēs runājam, arī, ir jāzaudē, arī Jordans zaudē play-offos, šobrīd Giannis zaudē play-offos, un jā. Ir tā, raksturs ir īstais, olis viņam ir, ja mēs varam tā runāt, arī Dončičam ir olis, bet viņam tagad jāsaka kombinēt tā, lai labs kokteils veidojas, laba omlete, lai tur nu, veidojas. Tā kā tas, ko es domāju, ko viņi abi, man liekas, vai nu varbūt vēl nesprot, bet paliekot mazliet vecāk sapratīs, nu viņi ir kopā tajā Dallasā, Porziņas tur sticamāk būs ilgi, nu ja tur neaizmainīs Dončič, nu viņiem... Viņi būs viens otram vajadzīgi, lai izcīnītu čempionu titulu. Nu, tā kā, tieši tā. Tas tieši viņam, tā. Ka, nu, es domāju, ka viņi jau to saprot. Mums vēl ir minūte, varam vienu jautājumu, vēl viens skatītāji. Kā jums liekas, labs lieta, kas notikusi ar Žagaru, ka viņš šobrīd ir palaists projām un kaut kur visticamāk pievienosies kādā klubā, nu, noteikti, kur varēs noteikti. Vairāk spēlēt, ir 4 gados 50 spēles un mēs nospēlēt. Nu, es nezinu, tam tu jāuzvanu Žagaru trenerim Badalonā jāpajautā pāris jautājumu. Kā viņš vispār atļaujās kaut ko tādu darīt, jo nu, viņš ir talentīgākais saspēles līdzēs arī Badalonā tur, bet es nezinu, kāds ir līguma detaļas, es nezinu, varbūt viņš nav piekrītis kaut ko pagarināt vai kaut, nu, kaut kas tur ir apakšā. Respektīvi čakarē spēlētā. Nu, tur ir, jā, tāda, Mārtiņ, tāda... kas tie pa gaidiem, ka izlaiž uz kodām 37 sekundēm? Nē, nu, tur tā, ir tā, ka pa spēlētā. Tā ir ņirgāšanās, bet, protams, tur dziļāk iejo, tur viņam it kā ir tā cirkšņa trauma, tad viņš pakāpeniski jāiespēlē. Nu, ne jau pa 37 sekundēm. Nu, 37 sekundes, tas ir tāds spāņu gājiens kārtējies, ko es... Man, tu būs man apkārt. Paldies, ka uzvilk man. Sorry. Tā, esmu apkārt televīzijā, bija tagad nedēļas tēma, tātad nedēļas tēmā viss par un ap sieviešu izlasi. Tātad, kā jau ziņās pieminēju, pirmo reizi netika uz Eiropas čempionātu kopš 2005. Gada. Nezinu, kā mēs iesākam... Es domāju, Mārtiņ, varbūt Mārtiņš... dodam tev vārdu, iedod pas kaut kādu savu pēc tādu
pēc sajūtu, pēc rezonansu, pēc komentāru? Nu, teikt, ka es labi jūtos smelot. Teikt, ka visi kārtībā. Es arī teikt, ka nav taisnība. Bet, nu, protams, ka pēdējās 2-3 dienas esmu padziļināti par to domājis un meklējis kaut kādas atbildes, uz kurām varbūt savas karjeras laikā tā arī nevarēšu atrast atbildes, bet tā, tas pats labākais un tas, ko es varu pateikt, ir tas, ka es ļoti mīlēju to, ko es daru, man ļoti patīk pavadīt laiku ar šīm meitenēm un man ļoti patīk redzēt viņu progresu, man ļoti patīk redzēt pēdējās divas sieviešu izlases spēles. Protams, uzsākot šo darbu, manuprāt, bija naivi cerēt, ka rezultāts būs uzreiz. Un zinot to, kā es gribēju būvēt šo izlasi, cerēt, ka viņi sapratīs man pirmajā spēlē pret Horvātiju un uzreiz to izpildīs, būtu divtik naivi. Un tā labā ziņa, kas man kaut cik mierina sirdi, ir tā, ka pēdējās divās spēlēs es redzēju to izlasi, kādu Mārtiņš Gulbs ar saviem palīgiem gribētu redzēt. Ātru, agresīvu, nekaunīgu, dominējošu, es pateiktu, brīžiem, kur mēs uzspiežam to, kā mēs gribam spēlēt, nevis mēs skatāmies, kā pretinieki spēlē. Un tādas lietas nebūvējās vienā dienā, divās dienās, nedēļā tādas lietas būvējās. Nedaudz ilgāk, un tā lielākā vilšanās man ir pa meitenēm, jo viņas, neskatoties uz situāciju, 6 dienas dzīvot ar apziņu, ka tev jāuzvar pa 20 punktiem, protams, es to nekad neakcentēju, bet viņas lasa ziņas, viņas to visu zina, aiziet 6. Dienā un dominēt laukumā un izdarīt to, kas ir atkarīgs no mums, cepur nostām meitenēm, un viss sāpīgākais man ir, tieši par viņām, bet process bija fantastisks, mēs gājām uz priekšu dienu no dienas un nezinu, ko citi domā, man īsti neinteresē citu viedoklis, bet tikai to tuvinieku un cilvēku, kas saprot to, ko es daru un ko mēs darām, man tiešām patika, kā Latvijas sieviešu basketbola izlase darbojās laukumā. Mārtiņ, kurā brīdī tavuprāt aizgāja cerzīme? Okay, protams, ka skaidrs, ka pēdējā mačā Bulgārija pret Grieķiju, bet lai nebūtu atkarīgs no tās spēles, varbūt kur bija varbūt tas moments, mājas spēle pret Vāciju, ko mēs izlaidām uzvaru? Viennozīmīgi. Tā bija spēle pret Vāciju, bet ja nebūtu tādas spēles, nebūtu tagad šī spēle, kur mēs mācījāmies, kur mēs atkal it kā nonācām grūtā situācijā, bet mēs atkal piecēlāmies un tomēr pabeidzām ar 20 punktu pārsvaru. Iepriekšējā spēlē scenārijs bija ļoti līdzīgs. Ļoti līdzīga spēle, mēs salūzām. Mēs nevarējām to izdarīt. Mums bija pirmā spēle, bija Anetē, manā vadībā, jaunā modelī. Un tad nākamās divās spēlēs mēs bijām pilnā sastāvā. Un es saku atkārtē vēlreiz, es esmu pateicīgs jebkurai meitenei, kur saprata to, ko mēs vēlamies. Un tā vilšanās ir par to, ka ar katru dienu mēs izskatījāmies labāk. Un tas, kas bija atkarīgs no mums tajā dienā, mēs to izdarījām, protams, mēs varam runāt par spēli pret Horvātiju, vajadzēja zaudēt pa 10 vai pa nezinu cik, bet tā ir vēsture. Nu, mēs gājām dienu no dienas un mēs darījām to, kas mums bija konkrētā dienā jādara. Mums bija jāuzvar pa 20 un mēs to izdarījām. Tā kā, nu, protams, ka ir kaut kāda sāpe un tā sāpe būs, bet svarīgākais ir spēt piecelties. Tā kā ir grūti spēt saprast to, ka bija kaut kādas labas lietas sliktas, bet visvieglāk ir padoties un kādu vainot. Kad skatītāji jautājumu Gunteram? Nē, man varbūt jautājums tāds, ja tu pieņemsim pats atskaties atpakaļ, ir kaut kas, ko tu varētu pateikt, ko tu būtu darījis savādāk, kaut kāds konkrēts lietas, vai, teiksim, varbūt kaut ko, mēs jau tad nevaram tā izteikt, ko konkrēti jūs tu devat, varbūt kaut kādu taktiku, kaut kādā spēlē, kaut ko savādāk? Vai, nē, nu, es domāju, tās pirmās divas spēles, es īsti nespratu, kur es esmu, meitenes arī nespratu, ko es gribu no viņām. Bet es saku, ka tas ir tikai normāli. Nu, es nezinu, jebkurš treners, kurš atnāk ar kaut kādu jaunu ideju, jaunu kaut kādu redzējumu un kaut kādu pavisam savādāku basketbolu, nekā tu savādāk esi spēlējis, tad tas prasa kaut kādu laiku, plus nu, varbūt mēs nebūtu spēlējuši ar Lietuvas izlases pārbaudes spēli pirms Horvātijas, jo kāpēc? Pārāk labi mēs izskatījāmies un ļoti iespējams zemapziņā tas nosēdās, kad mēs esam labi un mēs tiešām divas dienas pirms Horvātijas aizdējām Rīgā pārbaudes spēli Lietuvu un bijām 20 punktu pārsvars bija, un tad es uzlaidu otro sastāvu. Tiešām ļoti labi spēlējām, ātri, agresīvi pārķērām bumbas, un tas varbūt iedeva tādu nedaudz relaksāciju, ka mēs nebijām gatavi Horvātu tādai agresīvai, ko viņi mums
piespiedu, kur viņi piespieda mūsu saspēles vadītājus. Jā, ļoti agresīvi Elīna trepoja. Jā, neļāva viņai doties tur, kur viņa gribēja. Ja pirms divām dienām tevi viss izdevās, tad tā panika nevajadzīgā sākās, tad, ka mums to nevajadzēja. Varbūt to es būtu nedaudz pamainījis, bet kopumā es darīju visu no savas labākās sirdsapziņas. Un es zinu, ka meitenes un trenera korpus ar to darīja. Nu, nianses kaut kāds varbūt mēs mainītu, bet ja tu tā ilgtermiņā skaties un ka tā spēle katra paliek arvien labāk un tās epizodes, ja sākumā bija divas labas epizodes, ko parādīt, tagad bija vismaz 7-8 un pēdējā spēlē jau 10, nu tad tā tendence ir pozitīva un tā tendence ir svarīga, kad tas rezultāts arī aug un tā komanda izskatās kā komanda, ja mēs skatāmies mentālā ziņā, ja mēs salīdzam spēli pret Horvātiju pirmo, ar otro, nu tā ir diena pret nakti, gan fiziskajā ziņā, gan tādā mentālā ziņā, gan arī taktiskā ziņā. Nu, ja mēs sākām ar ragiem, tad mēs pabeidzām ar ragiem sānos, ragiem lejā un ragiem augšā. Tas ir tā, viss tas process ir gājis uz priekšu. Kāds skatītājs? Jā, jautājums tur gan līdzīgs no skatītājiem, gan man. Kā tev pašam patīk un kā tu skaties uz šo to formātu, ka ir tās piecas labākās otrās vietas un no... Nu, tu to pats uzskati tā par tādu objektīvu, kad ņemt vērā, kad ir pilnīgi dažādas grupas un, tad ir, un turklāt vēl tā pēdējā spēle, tad ja kaut kas tāds var notikt, tad man liekas ir jāspēlē vienlaicīgi, ka visā pasaulē, kā tu uz to formātu vispār skaties, jo manuprāt tas liekas tāds diezgan, nu tās grupas pilnīgi citādāks, man liekas, ka vajadzētu būt play-offiem, kā ir futbolā. Tas vispār par brīnumu bija, kad viņa spēle bija vēlāk, jā, un viņa zināja rezultātu. Precīzi, kas ir jāizdara. Nu, rasītos tiešām kaut kāds play-ins tagad, līdzīgi kā NBA ir starp kaut kādām otrajām vietām. Lucky loser ļoti daudzos turnīros ir futbolos un pludmales volejbolos. Nē, nu, ko es nezinīšu, FIBA neteikšu, kas par formātu, klausēties, kas tur notiek. Bet, nu, protams, ka tas formāts tagad atskatoties, mums ir iesīts ne tik divtīk, bet simtkārši. Nu, bet, nu, var jau visur atrast kaut kāds iemesls un attaisnojums. Un, mēs vienkārši zinājām, kas mums ir jāizdara, mēs it kā izdarījām. Protams, kad tas, kad grieķietis puslaikā ir 4 punktu pārsvaru un pēc tam uzzinot, ka mēs esam uzvarējuši konkrēti punktu pārsvaru, sāk spēlēt savādāk un tas, kas tur notika pēdējā minūtē, nu neizskatījās 10 pēc... 10-0 tur bija, jā. Neizskatījās pēc kaut, kā, pēc kaut kādas loģikas un es arī jums aizkadrā teicu, būtu zinājis, ka mums vajag nedaudz vairāk, nu es nekad nebramzētu Elīnu 20 sekundes uz beigām, kad viņai jātais viens uzbrukums, mēs būtu spēlējuši ātrāk liktu mest Elīnai, varbūt 14. Iemestu, no 14. trīnīti iemestu, kaut gan vien tikai iemetu, bet nu gan jau iemestu. Un būtu spēlējuši savādāk, tā kā tas viss ir tāds komplicētāks un nedaudz sarežģītāks jautājums, kas ir jāpapēta, bet no tā ir jāmācās, varbūt nākamreiz būs spēle vienā laikā. Mārtiņ, pāja cauri spēlētājām, Elīna, kā Arne, tavuprāt, atgriezās, varbūt kāds jaunās spēlētājs, par ko tev īpaši gandarījums, īpaši prieks, ka viņš ir progresējuši? Nu, es teikšu tā, es neizceļšu nevienu īpašu individuālu spēlētāju, es vienmēr uzsvērs, ka mūsu spēks ir komanda un ka jebkuru spēlētāju padara mūsu komandu labāku. Un, ja tā pavisam godīgi, līdz sestdienas rītām es nezināju tās 12, kas ir, kas spēlē sestdienas spēli, jo visas 14 meitenes, arī jaunās spēlētājas, nu, darbojas ar tādu atdevu, ar tādu entuziasmu, ar tādu vēlēšanos, kad es... Nevarēja pateikt divas meitenes, kuras nepiedalīsies. Līdz ar to visas, kas bija šajā procesā, visas, kas izgāja caur šiem procesam, nu viņas visi ir progresējušas. Varbūt laukumā brīžiem tas neizskatās, bet mentāli un, kā jau es minēju, arī taktiski, es domāju, un arī vispār kopumā ir kaut kādas lietas, ko es redzu savādāk, kā es gribētu, lai viņas spēlē. Un, ja mēs sākām, kā mēs sākām šo visu, tad nu, situācijām, pieņemsim, kaut kādām mēs nevarējām realizēt metienus, tad pēdējā spēlē jau tās pašās situācijās mēs iztījāmies ļoti komfortabli un ļoti pārliecinoši par tām darbībām. Tas nozīmē, ka mēs turpinām progresēt, bet par atsevišķu spēlētājiem es teiktu, ka viss izskatījās labi, viss centās un viss gribēja uzvarēt un viss atdeva visu. Tā kā tas, es domāju, katram trenerim pats galvenais. Skatītāji, jā, vai tagad būs nākamā kvalifikācija, vai nu, lielāko daļu no tām, kas ir šis kodols vai šīs dāmas, mēs visi vēlreiz redzēsim Latvijas sieviešu izlases formā, kāds ir tas noskaļojums pēc tā, vai ir kaut kāds tas niknums, kad ir jāpierāda, jācīnās, jātiek nākamā Eiropas čempionātā, jo nu, tur ne viss ir varbūt jauns, bet nu, viss vēl var spēlēt, laikam vēl vienu šo ciklu. Kādu tā attieksme pēc šīs spēles par Grieķiju, kad skaidrs, ka nebija bija šajā frontē par spēlēšanu tālāk izlasē? Nu,
Protams, ka bija vakariņas, protams, ka tā aura vakariņām nebija varbūt tā patīkamākā, bet pozitīvā ziņa bija tā, ka jebko izteicās gan galvenais treneris, gan basketbola savienības vadība, gan arī kapteine un vēl dažas spēlētājas, nu, protams, ka grūti runāt pēc kaut kā, ko tu neesi izdarījis, bet tāpatās svarīgākais ir tas process, nu, jums var daudz kas nesanāk, nu, Edgaram noteikti, bet jūs tāpat nākat, jūs smējaties, nākam un cenšamies, jūs cenšaties, jūs ceļaties un jūs izbaudat to procesu, un tas process, manuprāt, mums bija tā darba kultūra, tā ķīmija, kas mums bija, un tās meitenes brauca un citās par to Latviju, un tas, manuprāt, ir pats svarīgākais, kas var būt. Mēs bijām visas meitenes, visi treneri, un mēs visiem bija viens mērķis, un mēs nācām pirmajā dienā ar tādu pašu smaidu, kā mēs nācām pēdējā dienā, un ja tas viss vēl rezumējās tajā, ko mēs darām, smagos treniņos, un pēc tam tu to redzi laukumā, nu, tad tu gribi te atgriezties, un jāsaka kārtējo reizi paldies ir basketbola savienībai, nu, es laikam nemelot, es teikšu, ka mēs Rīgā jutāmies kā dievi, nu, gan viesnīcā, gan visos apstākļos. Salīdzinot ar pāris burbuļiem ārzemēs, jā? Nevar vispār pasalīdzināt. Eirolīgā TDT, jā? Tas ir diena pret nakti, un tas viss ir Latvijas basketbola savienības nopelns, un par to viņiem ir vislielākais paldies, ka mums liek justies kā tiešām dieviem, kā cilvēkiem, kuri ir gaidīti šeit, un tā atmosfēra, kas valdīja, tā bija ļoti pozitīva un ļoti patīkam, un arī pēc pēdējās spēles mums bija pārliecība, ka viss būs kārtībā. Tā kā es ticu un es novēlu viņām visām, tā kā tu teici, doties ar vēl lielāku niknumu, jo nu, noteikti tā nepadarīt darba sajūta ir, bet kas būs tālāk, to jau mēs nezinām. Jā, nu tad laiks iet priekš, mazliet varbūt ieskatīsim, tuvojās vēl viens burbuls. Es pirms nākamo pēdējais jautājums varu par sieviešu izlases. Latvijas basketbola savienības prezidents Raimonds Vējams ir izteicies par nākotni, lemsim, kad norims emocijas, vai tu var pateikt tagad visiem Latvijas faniem, tu esi gatavs turpināt? Par nākotni lemsim, kad norims emocijas, Edgar. Vēl arī tu tā pats saki. Bet principā, ja tev piedāvātu, tu neesi šobrīd nevar pateikt. Tu esi gatavs turpināt ar sieviešu izlasi. Tā, ka man piedāvās, tad es zināšu atbildi. Ok, paldies. Vairāk jautājums sieviešu izlases nav pārējiem uz vīriešiem. Jā, stacīt Ivars raksta novēlu Gulbim veiksmi. Arī tālāk treners ar basketbola bumbu sirds vietā, ko es ceru, ka nē, bet es ceru, tā bija arī domāt metafora. Tā kā reizot tev skatītāji arī novēlu veiksmi viskārtībā. Bet jā, mazliet ieskatēsim, tuvojās vēl viens burbulis. Arī Latvijas basketbola savienība noteikti uzorganizēs tieši tik bet labu. Kādas tev sajūtas noteikti sako līdz arī vīriešu izlasēji? Mārtiņ, vajadzētu tiem bulgāriem sadot normāli pa mīci nedaudz nopērt viņus, jā? Nezinu, kaut kā jātiek burbuli pašam iekšā, laikam būs kaut kā jāizdomā. Bet būtībā skatoties to, kas ir kandidāti, to, kas ir reāli, kas šobrīd, nu arī ko runā, kas varētu ierasties, varbūt ieradīsies arī kāds. Robs ar varētu būt labāk garstāvoklī tikko CSKA vinnē, Kalevs izbraukumā. Nu, Bulgārija taču jāvinē par to plus 6, nu tā objektīvi skatoties uz papīru, lai gan saka, ka sporta nespēles papīru, bet tā kopumā tavs prognozes. Viss būs kārtībā, nav ko tur liek mandrāži, protams, kad ir kaut kāda priekšvēsture tam, ka jāvinē ar kaut kādu pārsvaru un kas tur notiek un visas tās lietas, bet Robs ir pieredzējis, tāpat viņa asistenta un tas sastāvs, kas tur ir, nu, tur visam jābūt kārtībā. No kuriem džekiem tu gaidi, varbūt tad īpaši? No, Žagars varētu būt diezgan nikns, jautājums kādā formā. Varētu, par Žagaru vispār nav jautājums, viņš būs gatavs un visā labākajā formā, bet es teikšu tā, man nepatīk klausīties šos tekstus otrā, trešā izlase. Tā nav otrā, trešā izlase, tā ir Latvijas izlase konkrētajā brīdī labākie Latvijas basketbolisti. Un, ja viņi ir izsaukti, ja viņi spēlē, tad tā ir labākā Latvijas izlase dotajā brīdī. Un tie, kas tur būs, tie būs arī tie, kas atnesīs uzvaru ar vajadzīgo pārsvaru. Un es nešaubos, kad atkal pieminēsim savienību, ka viņi ļoti nopietni strādā, lai piesaistītu visus spēlētājus. Tā kā ļoti iespējams, ka būs arī kāds Eirolīgas spēlētājs. Ir kaut kas dzirdēts, kur Eirolīgas džeki varētu pievienot? Nu, nav tā. Es tā neesmu dzirdējis, bet nu, tā ir pastāvoties. Ir viena komanda diviem latviešu spēlētājiem Eirolīgā, kas nepa ko vairs īsti necīnā. Šeit to var uzsvērt. Šodien kārtējais zāģis. Šeit to var uzsvērt Latvijas sieviešu izlases spēlē, kā LTV vairs nerāda reklāmas. Visa intervija bija
visi intervija, nu visi puslaiku pārtraukums bija intervija ar Kasparu Ciprus un tos, ko vienīgais, ko viņš arī jā, tā konkrēti minēja, kas ir visreālāk, viņš arī pieminēja abus arī šajā intervijā Himk spēlētājs. Nu labi ziņa, nu kā labi ziņa, teiksim Rihards Lomašs, teiksim, es domāju, būs noteikti pieejams, tur nebūs vairs jālūdzās ASVL komandai, ja, un teiksim, tas pats Artūrs Žagars, teiksim, tur Manuprāt, ļoti svarīgi, lai mums garā gala spēlētāji ir, teiksim, Mārtiņš Meijers, kas iepriekšējos ciklos bija, nu, teiksim, bez viņa, es domāju, tur vēl kādu uzvaru arī būtu pa kādu uzvaru mazāk, jo, teiksim, mums tie mazie spēlētāji varbūt ir, nu, kāds tur tiekārts netiek, bet es domāju, viņš ir tas, kas, nu, bez kura tur varētu būt, nu, liels problēmas. Galvenais, lai ar tiem gariem visi kārtībā. Ziniet, pirms mēs noslēgsim, es īstenībā gribētu pateikt, mums jādodas reklāmas pauzē. Šeit, starp citu, vienā studijā, vienā podkastā ļoti labi pateica Mārtiņa brālis Māris, kāpēc vajadzētu šīs spēles uzvarēt, jo tajās pirmajās divās spēlēs pret Bulgāriju, un kas bija pirmais zaudējums Bosnijai, notika visas nelaimes. Nu, Mareks Meijers aizmet brīvu metienu garām no groza apakšas zaudējums Bulgārijai. Tur no centra ielikt. No centra ielikt, bet tomēr neieskaita, kā man liekas, tur tas viss neveiksmīts bija. Kaut kā tam ir visam jānāk, nu, ir jāizlīdzinās šai lietai. Tā kā tā, dodamies vēl vienā reklāmas pauzēm, pēc tam... jā, mēs vēl nevaram doties. Ak, Dievs, mēs aizrunājāmies. Pastamies Twitter atbildes, varbūt tās Vašingtons treneri ceram uz skatīties. Jāiedabot ģērtuvēs arēnas, nē. Pirmkārt, un Klitertons, jūs zina, kas tiepa spēlētājiem? Nu, tie, jā, tie ir kas pistoles ienes. Jūs zina, kāpēc to otro vairs nevar iedabūt ģērtuvē iekšā? Laikam beidzies, jo viņam pēc tam, diemžēl, gāja vēl sliktāk, un viņš ir vainojis. Viņš ir uz mūžu ieslodzīts šobrīd, vai kādiem 30 gadiem, tā kā viņam uz ģērtuvēm būs baigi grūti tikt, kā šitais te nedara. Jā, laikam nedarēs tad. Tālāk vēl kāds atbildes. Vizards ielikt. Nu, trusi nejauko pierakstu. Un tad uz to Turcija. jā, komplektā. tā kā izskaidrā. Jā, vēl kāda atbilde. Jāzina Andžiem Pašenikam, ka viņš jau bija komandā, nebija tik traki. Nu, nezinu, nu, tāpat jau arī bija nu, šo sezonas sākumā. Es tad citu arī, par to mēs varētu parunāt Facebookā par Andžēju aizvietotāju, kurš neliekās baigi pārliecināt šāks laukumā. Tā kā tāds bija Twitter atbildes, pastamies vēl divus karstos pīpriņus pirms pēdējās reklāmas pauzes, kur ar atbildēsim uz Facebook jautājumu, kas vēl ir. Rasels Vesbruks, lūk, Vašingtons, tad viņš guļ, tad viņš, ko tu Mārtiņ saki? Ja es ierastos uz spēli, tad šādā tā. Iedomājies, tu vēl joprojām trenēji Jūrmalu un, nu, Denis Kristīnis, piemēram, ierodās šāds, ko tu viņu laist laukumā? No, es jau teiktu, pasi, čemedāns un uz Lietuvu. ok, un, jā, es tad citu vajag. Kas ir kaut lupata viņam bija? Es nezinu, kas tas bija. Walking Muppet. Viņš iztījās pēc kaut kā tā, kaut kādā... Mop, Walking jā. Mop. Bet šodien... Nē, ne, jautājies vienkārši, nu, viņš apstās spogulī, ko viņš redz? Es nevis. Ne, nu, ir kaut kāda čomi, zinu, uzvanu, vecīt, nu, pravās, es, nu, bišu pat rāk, nu, es nezinu, nu... Man liekas, ka viņam nav. Es, starp citu, es gribētu teikt arī... Tu sekoji kā... tāds, ka viņš, man liekas, neko nezinu. Tiet mēs cik tās sieva tomēr. Es tiekārši tiešām domāju, ka nu, viņam ir arī sieva, tā kā viņa varētu pateikt, kā mīļais, nē, bet tā kā viņai arī tāds... Wow, looking good, hubby. es domāju, ka viņš tur maksā kaut ko viņiem, vai viņš saka. Tas ir šnau nopiet. Bet šodien karstajā piparjā ar Litits arī mūsu diezgan daudz pieminētais Kristaps Porziņš ar interesantu auta izmešanu aizmirsas basicus. izgāja ārā, bišķi aizmirsās basketbola pamati. Nu, var arī tā. Tā arī tās uzvaras nesakrāt, jā. Bet nu tā, vēl liekas, tur zina, gara sezona, 72 spēles, var mazliet arī prāts būt noguris kādā brīdī. Labi, dodamies pēdējā reklāmas pauzē, tad būs izpildīt savu sodu, pasimies, ku grārdās, un tad jau nobeidzam rādījumu. Tagad Facebookā vēl 2 minūtes. Jā, esam apakaļ, tā kā jā, tad daži jautājumi. Vai kādam ir kaut kāda lielāka informācija, tas uzdot skatītāju interesēs no pagājušās nedēļas kaut kas pāņģē, bet nekas jau laikam nav vairāk zināms, kā tikai tas, ka kaut kur Los Angelesā ir Andžejs ar aģenti, ja? Nu, nekāda precīza informācija viņš nav, vai ne? Andžejs, cik es zinu, viņš vienkārši individuāli tur uztur savu formu un gaida iespējas, gaida kaut kāds variants. Nu jā, viņš diemžēl arī par to, kaut kad pirms tam daudz, nu vai viņš pievienosies Sidlsai, ne, viņam šobrīd ir jātiek galā ar savu, savu labklājību, jo jāatcerās, ka basketbols tomēr pamatā šiem cilvēkiem ir arī darbs. Tā kā tā, te kaut ko raksta par B, nu te daudziem ir spriedumi par to, ka... par Bīlu un Vesbruku, kad viņi nevar sadalīt bumbas. Ah, jā, nu varbūt tas tu kā treneris Mārtiņu var pateikt, nu, kā sadalīt uz šādiem diviem spēlētājiem, kā Bredlīs Bīls un Rasels Vesbruks, ja tev abi ir komandā, nu, tev ir jāspēlē, kā to bumbu dalīt viņiem? Nu, pirmkārt, varbūt jāsadala viņi paši. Nu, jā, tad daudz uzskat. Jā, bet es,
Nu, es ne, man nav atbildes. Divas bumbas jāiemet. Un... nu, tad šāds ir bijis versijas arī. Jā, pat... bet, nu... Tad Dāvīt, tam ar vajag bumbu vēl. Un vēl Dāvim, jā, bet... Nē, nu, jautājums jau ir tāds, ka, protams, ka tas ir biznes un viss tur priecājās, ka viņi tur kaut ko katrs izdara, bet es sāku domāt, kāda tur tā loma tam trenerim ir, nu, man jau tā, no tā skatpunkta, tad man aizvien vairāk sāk saprast, ka īsti nekādi, un tāpēc man nav atbildes godu vārds, es neiedziļinos lietās, kuras nevarētu neko ietekmēt, un es saku, tas ir traki no spēlētāja, protams, tu saņem naudu, bet tāpatās galā, Mārtiņ, grib... ja tu esi treneris Vesbrukam, viņš atnāk pirmkārt tādā tērpausa spēle. Un to tā prasa cilvēks. Kā tu vispār trenēt Vesbruku? Kā tu mēģināt Nīlu trāmjot? Es nezinu. Es aizbrauktu viņu aprunātos, noteikti uzru, bet nu, droši vien pēc minūtes aiziet prom. Tagad es ne, viņam bet... teiktu, ka ir jāspēlē, kā es domāju, kā ir jāspēlē, nu, es nezinu. Nu, Tas, kas man liekas pats interesantākais pa Vesbruku, ir tas, ka it kā ir tie citi spēlētāji, jā, kas tur šitā te ģērbjās, un viņi it kā ir arī tie spēlētāji, kas tur ar bumbu, un viņi ir, viņiem gribas iet uz striptīs klubiem un tā, bet Vesbrukam ir tā jokainā lieta, kad viņš ir tāds, kāds viņš ir, bet tā jau viņš ir esot, viņam, viņš tur visās komandās, kur ir pats bez mazā ievieš to militāro kārtību, cikos ir jābūt, viņš ir ļoti apzinīgs, viņam riebas Hardens, kurš nav uz treniņiem, tas man liekas, tas ir jokainākais, it kā jau viņš, Kaut kādā ziņā ir ļoti tendēts, ka viņš grib, lai komanda uzvar, bet atkal no otras puses viņš nav. Es dzīve ir ļoti kārtīgs īstenībā. Jā, jā. Ir jau, es teicu, neskatu vīri pēc tās žakets. Vai tā nav žakets. Vai cepurs, zin kā. Tu jau nezin, kas tur viņam iekšā ir, bet nu... Varbūt, kad viņš pārāk daudz to grib, un vienkārši ir jau tie cilvēki, kas, kam liekas, ka viņš izdarīs. Ja kādreiz varbūt tev to savus pienākumus vai kaut kā to savu lomu, tu var arī uzticēt kādam komandas biedam. Nu, nē, es domāju, jā, tas ir egoisms, ka viņš domā, ka viņš pats varēs visu nokārtot. Un no 10 epizodēm, kur būtu mačs jāizšķir, nu, diez vai viņš ieskienoties kādam izmest ārā. Viņš 10 reizes ieskiet vēderā un vēl prom nesaprast, ka viņš kļūdījies. Un plus, ka viņš zaudē nevis tāpēc, ka nav sods, bet tāpēc, ka viņš nevar izmest brīvam partnerim. Un es domāju, tā ir tā. Lielākā problēma, kas arī Eiropā vienā klubā ir diezgan liela problēma. Un tur cilvēki, Himkos, un tur cilvēki vienkārši domā savādāk. Nu, mēs redzam jūru, viņš neredz neko. Nu, Šveic ir tāds Eiropas Rasels Vesbruks šobrīd savā nu, ziņā. Daudz pazīmes ir. Nē, nu, es arī daudz es tos Himkus redzējis un daudz komentējis tāpat pārdzīvēju gan pa latviešiem. Nu, Lieta ir tāda, ko es nesaprotu personīgi. Protams, ka tur ir liela nauda un visādi. Bet nu kā, nu, nezinu, kurš bērnības, ja kurš mēs četri sēžam, nu, ir kugra 3 miljoniem un met katru reizi. Nu, mēs pats trietā sarunāt, un davai veču, lai tas kugra bišu nomēnā, šodien jāvinē. Nu, un to es nevaru līdz galam saprast, kā tiem pārējiem negribas tik ļoti uzvarēt. Nu, tas, protams, varbūt tur ir dzīvēt jāmeklē. Labi, esam atpakaļ televīzijā un šobrīd šim cilvēkam ir jāaizpild sots, viņš zaudēja pirmās 6 nedēļas, tāpēc viņam skatītāji lēma, ka viņam ir jābūt kā bulītim kārtīgam uz buļa likmēm. Tā kā buli, kādas ir likmes, kā tev ir gājis, izpildot sodu, lūdzu pastāstu. Jā, pirmkārt, vai man dzird labi? Nē. Nedzird labi, bet vismaz dzird. Vesbruks varētu šitā doties uz spēles. Tātad. Jāaizpildu sots man jābūt bija ar ragiem un ar zvaniņu. Nu, vairāk šim raidījumam piestāv vienredzes unikons. Jā, tā kā rags man ir, zvaniņš man arī ir. Vēlāk nedaudz panžinžināsim, starp citu bulītes arī. Kopš šīs dienas uz šī gala dienā būs bulītes, lai parādītu. Jā, ka bulītes nekur nav devies. Viņš ir mūsu Vesbruks, Mārtiņ. Tātad, sāksim. Sāksim ar to, ka buļu likmes. Visu pirms neveiksmīgā likme, kas bija aizvadīta tajā nedēļā. Kas tur bijis, jau pats neredz, tātad džaz jāuzvar bija Pacers un Clipperiem Kings, piečakarēja mani Clippers un šī likmīte vējā. Bet šī bulīte pēc tam rehabilitējās, bez variantiem, koeficentiņš 10 mājās. Tampa Bay Buccaneers uzvar NFL Super Bowl un Toms Bradys izcīna savu 7. Super Bowl, 6. fināla spēles MVP. Un 10 gotiņas manās čūnīti iekšā. Zin, paldies uz redzēšanos. Ja šis zvaniņš zvanīt, es uzvanīju. Tā kā skatāmies kopvērtējumu un situācijas sekojoši. Plus 6 gotiņas jau jaunajā sezonā. Tā kā bulīts ir atpakaļ. Iesim uz jaunajām izvēlēm. Ko tad bulīts izvēlējās? Tātad vispirms Aļona Stapenko, Australian Open tiks vismaz 3. Kārtā. Ļoti solīts koeficentiņš, 7. Un otra izvēlīt basketbols. Dāvīts un Kristapiņš svētdienas mačos kopā iemetīs 6 tālmetienus.
Ko teiksiet par izvēli būvi? Šī labi izvēle, manuprāt. Pirmo man nav komentāru, nezinu, šī tā ir okay. Jā. Dzirdējis tādu spēlētāju bija? To Ostapenko? Jā. Vienreiz tajā 17. Gadā. Skaidrs, jā. Ko teiks Mārtiņ par izvēli? Dāvis plus Kristaps 6 tā. Vajadzētu būt. Es domāju, ka jābūt noteikti tur. Tie, ja latvieši kaut ko māk, tad mēs viņu māk gan pie galda, gan arī grozā. Tā kā tur viss ir kārtībā pareizi izvēlēt. Tā kā redzat, kādas izvēlītas spēlē kopā ar pūlu un kļūst par ceļa bolu. Bolič šodien vienredža kostīmiņā. Labi. Paldies, Edgar, ļoti labi. Iziesim pirms noslēguma ātri cauri maziem kugrārdās. Tā kā jums patīk ik brīdim ielīst citu cilvēku maciņos, tur līgumos Buļs vēl šogad nav uztaisījis latviešu spēlētāju algu topu. Pagaidīsim, es gaidu, kur nonāks Andrejs. Jā, pagaidīsim sezonas vidu, bet es esmu mazliet painteresējis, es kādreiz jau šo darījām, bet tagad par citiem spēlētājiem tāds interesants lietas, kur spēlētāji ir NBA iztērējuši savas lielās naudas. Daži interesanti piemēri parādam pirmo bildi, un pirmā bilde arī par apģērbu runājot, kad bija Cleveland finālā, tad LeBrons James ieradās, un šeit katrs items, austiņas, brillītes, uzvalks, soma ir ļoti dārgi. Minet, kāds ir kopējais apģērba summa? 100 tūkstoši. Bišķi mazāk. Bišķi mazāk ir, bet... 20. Nu, bišķi vairāk. 50 tūkstoši. Jā, precīzi, 51 tūkstoši kopā. Mārtiņš tā pastījās, vai kas tas soma? Un, starp citu, un ko viņš pēc tam vēl izdarīja, uz nākamo spēli viņš šo spēli uzvarēja, uz nākamo spēli šāds kostīms bija pilnīgi visai Cleveland Cavaliers komandai ieradās. Nu, šādi patērē naudu. Nākamais, manuprāt, ļoti rēcīgs ieguldījums. Šī lidmašīna, tā kā Michaelam Jordanam bija savu lidmašīnu, Scottijs Pippens, kuram ir, kā viņš tur čīkstēja, ka pa mazu algu, nu kāda arī bija, viņš gan tagad ir arī nobankrotējis vienu brīdi, nu jau ir atpakaļ. Viņam arī vajadzēja lidmašīnu. Kas ir pats stulbākais? Viņš nopirka pa 4,3 miljoniem šo lidmašīnu. Private jet, vienīgā stulbā lieta, viņa nelidoja. Pēc tam noskaidrojās, ka viņam varētu aiziet pavakariņot. Un viņam vajadzēja iztērēt vēl 1,5 miljonus, lai dabūtu lidmašīnu, lai viņi varētu lidot. Saremontējot. Tāds Scottie Pippen ieguldījums. Vēl viens. Hardens, labs komandas biedrs. Pirmajos gados, kad Montrezl Harrells spēlē NBA, viņš spēlē Houston's Rockets. Viņi ar Hardenu kopā ir iegājuši dārglietu veikalā, bet nu Montrezlam Harrellam priekš nabadziņš mazs līgums, tikai miljonus gadā apmēram. Un viņš ieraudzījis ir kakla kaut kādu ķēdi pa 60 tūkstošiem, bet teica, es nevaru to atļauties, jo man nav tik liels līgums, tikai miljonus gadā, tad labais draugs James Hardens nopirka viņam šo kakla rotu. Bija labs komandas biedrs. Jā, pa Hardenu esmu dzirdējis arī Kuksiks sāstīja, pret savējiem viņš ļoti labs un čomisks. Jā, bet visādas mašīnas patīk cilvēkiem. Tur pērk sporta mašīnas, bet ļoti īpatnējas mašīnās bija Joe Johnsons. Joe Johnsonam NBA leģendā arī zvaigžu spēle bija šāda mašīna. Viņš ir iztērējis vairākas miljonus, lai viņu iekārtot. Mašīnā iekšā ir 6 televizori, aizmugurē ir gulta, kurā var palikt pa nakti. Tur ir kameras, ar kurām var filmēt, kā viņš brauc. Protams, ir neona gaismas, vispārreiz būtībā šajā mašīnā var dzīvot. Un Joe Johnsonam beigās kopumā bija 4 šāda veida džipi, kuros viņš katrā iztērēja ap miljonu. Tas ir cilvēks, tas ir normāls tāds kempers, ko tu aizbraukt pie dīķi pa nakti palikt. Nu, kam ir dārgāks, kam lētāks vienkārši. Nu, viņam bija tāds visdārgākais. Tā kā šie tādi apdeitotie, ko es atradu, kas tādi interesantāk, kas nav varbūt tās parastas mašīnas, bet šāds mašīnas, Joe Johnsonam, starp citu arī skapis ir, tā kā mans dzīvoklis bija tikai kurpēm skapis, viņam ar tur patika patērēties ar naudiņu. Nu, tāda arī NBA spēlētāji, neko darīt. Jā, starp citu, tas garlaicīgi, Dāvim Bartānam tagad ir lielais līgums, vajadzētu arī sadāk, viņam nekāds tāds, nu, o, viņš māja. Cerams, ka iesim kaut kādā kaklerots veikalā. Tu nākam, jā, pēc treniņa nākam vasaru ieradu. Labi, Bullīt izvēlēs savu mīļāku atbildi, mums jānoslēdz televīzijas daļai ir. Komandai jānomaina nosaukums atpakaļ uz Buļets, nevis Bullets, jā. Šis tev noteikti patīk, Buļ, kas vēl ir? Ok, te kaut kas pa Harry Potter, ejam tālāk, šito es nevaru, piesaistīt Nīku Gaigalietu. O, jā. Īstumā, jā, Nīks Gaigalietis varbūt tās varētu palīdzēt, viņš tomēr ir gatavs. Viņš visu zina. Ne, viņš visu zina par visiem. Arī tas, kas ir labi, Nīkam Gaigalietim 82 spēles sezonā nebūtu baigā problēma, ņemot vairāk, viņš 9 līgās spēlē, un viņš sezonā aizveda 140 spēles. Nu, ko izvēlēs, Bulli, kas uzvar? Nu, labi, lai iet divi uzvarētāji. Pirmām kārtām tas, kurš teica, ka EB23 par menīti jāņem, un otrs es visu komandu uzreiz aizdīšu uz Turciju. Mēs paviesosimies tādā labā pozitīvi un uzreiz komanda būs saliedēta un gatava lielām uzvarām.
Varam divus uzvarētājus. Nu, labi, es pro basketbolu vārdā teikšu, jā, varam. Okay, apsveicam uzvarētājiem par godu šodien, iezvanu. Jā, neapsveicam un trusi nejaukais ar jums sazināsies katram 20 eiro dāvankārt no pro basketbolu veikala. Paldies, ka bijāt ar mums, paldies Mārtiņ, kad atnāca veiksmi turpmākajā un, starp citu, galvenokārt jau šajā sezonā. Šī sezona arī vēl jāpabeidz ar TTT, lai veicās. Ne. Paldies, Mārtiņ, ka atnāca tiešām. Paldies. Jā. Paldies visām manām gotiņām šķūnītīt. Paldies, Bulīt. Tiekamies jau nākam pirmdien. Viss labi.